Skolēniem šī eksāmenu sesija nāk ar vairākām būtiskām pārmaiņām. Mainīta arī kārtība, kā skolu beidzēji var saņemt apbrīvojumu no gala pārbaudes darbiem. Izmaiņas iniciētas pēc pērn panorāmā izpētītā proti. Pirms gada no vidusskolas eksāmeniem tika atbrīvots katrs desmitais topošais absolvents, un iemesli tam pamatā bija saistīti ar veselības problēmām. Tā kā atsevišķās skolās no eksāmeniem apbrīvoto skolēnu īpatsvars bija sevišķi liels, savu pārbaudi arī sāka veselības inspekcija, secinot, ka ir arī tādi skolēni, kas no eksāmeniem apbrīvoti nepamatoti. Kāda ir jaunā kārtība un tās sekas, stāsta Vita Anstrete. Atbrīvojumu no eksāmeniem līdz šim varēja saņemt salīdzinoši viegli, pietika ar ģimenes ārsta izsniegtu zīmi. Pagājušajā gadā tādā veidā no centralizētajiem eksāmeniem atbrīvojums bija saņēmuši aptuveni 10% vidusskolu beidzēji. Taču atsevišķās skolās viņu īpatsvars bija tik liels, ka amatpersonas sāka vērtēt atbrīvojumu izsniegšanas pamatotību. Starp tām, piemēram, Rīgas Anniņa Muižas vidusskola, kur pagājušajā gadā pat trešā daļa 12. Klašu beidzēju bija atbrīvoti no matemātikas un latviešu valodas eksāmeniem, kopumā veseli 19 skolēni. Vairāk šādu piemēru dēļ šogad kārtība, kādā skolēns var tikt atbrīvots no eksāmeniem, mainīta. Valsts izglītības satura centrā saka, bija bažas par godprātību. Ja iepriekš šos te atbrīvošanas ieteikumus varēja izsniegt ģimenes ārsti, tad no šā gada 27. Janvāra šie atbrīvojumi var tikt izsniegti no psihiatriem, neirologiem, hemato-onkologiem vai ārstu konsilija. Un attiecīgi tātad šiem atzinumiem vajadzēja tikt iesniegtiem līdz 1. Martam izglītības iestādēs. Mēs prognozējam, ka šis skaits vai īpatsvars vai proporcija pret kopējo kārtotāju skaitu būs mazāka. To jau novēro direktori un izglītības pārvaldes arī Anniņa Muižas skolā, kur pirms gada veselības inspekcija atzina, ka vairāki skolēni saņēmuši nepamatotus atbrīvojumus no eksāmeniem. Šogad no eksāmeniem atbrīvoto skaits ir daudz mazāks. Atgādināšu, pērn Anniņa Muižas skolā eksāmenus matemātikā un latviešu valodā nekārtoja 19-12 klašu skolēni. Šogad ir šī kārtība mainīta, vai jums līdz ar to atbrīvojumu varbūt ir mazāk? Jā, protams. Tagad mums ir 4 skolēni vidusskola un 9 pamatskola. Šobrīd mums ir jauni MK noteikumi, ja, un mēs zinām, ka tikai neirologs vai komisija vai psihiatrs dot izziņu. Ja. Gaidīsim, visi varbūt paspēs saņemt šo izziņu, jā, tāpēc, ka ir ļoti garā rinda un mēs nezinām, pagaidām gala rezultātu. Lai arī skaitļus visā Rīgā vēl apzina, jo skolu ir daudz un katra sniedz informāciju vien par saviem skolēniem, tendence ir saskatāma. Viennozīmīgi, tik cik mēs ar skolu direktoriem runājam, skolu direktori apstiprina, ka šādu bērnu skaits ir samazinājies. Mazliet atslogot arī ģimenes ārsti, kuri šo jautājumu ik gadu risināja, tuvojoties skolas beigām. Ja vajadzīga šī izziņa pie speciālista, vajag norīkojumu. Ne pie visiem. Ja ir diagnoze, protams, pie psihiatra vai onkologa var būt iet pa taisno tiešās pieejamības speciālists. Bet, piemēram, pie neirologa ir vajadzīgs šis te nosūtījums. Pacientam vispirms tad būtu jāiet pie ģimenes ārsta. Ģimenes ārstam tāpat tas prasa laiku un iedziļināšanos un bieži vien arī pārunas. Paredzēts, ka atbrīvojumus drīkst sniegt arī līdz eksāmenu sesijas sākumam iepriekš neparedzamu traumu, infekciju vai saslimšanu gadījumā. Tad vajadzīga vienārstējošā ārsta zīme. Vita Anstrete, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.